Olsvētki beigušies, taču mēs par tiem, kam ir pauti, tātad profesionālie sportisti. Starp rindām laikā, jo ievērojam pagājušajā nedēļā, boksers Mairis Briedis un viņa komanda paziņoja, ka jā, varētu atkal uzboksēties, ja vien tas pretinieks savāc 1 miljonu honorāru. Honorāru savāc un iedod uzreiz Briedim. Tāda ir tā kārtība profesionālajā boksā. Nav svarīgi, kurš kaut ko uzvar vai kurā brīdī uzvar, ja vispār kāds tevi grib redzēt ringā, nu, tad viņš nāk, runā, piedāvā naudu, tu uzkāp vai no dabū pa muti vai pats kādam iedod un viss kārtībā. Sporta veids vai konkrēti šī vide profesionālā boksa ārkārtīgi savdabīga, jo viss saistās nevis ar sportu, bet ar sarunāšanu. Sports ir blakus, bet sarunāšana ir galvenā, ņemot vērā, kā katru pārstāv, kāds no promoteriem un menedžeriem, tā arī notiek šīs te boksa cīņas par jostām un par spalvām un kas tik vēl ne un par skalpiem. Briedi izaicinātais Okolijs, britu boksers, jaunāks, protams, jo Mairis jau tādā brieduma pakāpē, brieduma vecumā, un vienbrīd viņa pārdomas par to, ka varētu viņš iet uz smagsvariem, jā, viņam tur ar kaut kādas vīzijas veidojas, bet atkal stāsts ir par sarunāšanu. Un šeit pretī Okolijs izliec ar frāzi, dodiet man briedes, tu viņu tur noslānīšu, bet tas tā nav tā galvenā svara kategorija, galvenā runājot par smagsvariem, tā ir, nu, tie krūzeri, un Okolijs, kā krūzers saka, Briedi, jā, lai viņš nāk un tamlīdzīgi. Brieži vietā atbild promoters Zauerlands, tas pats Zauerlands, kurš savu kompāniju tagad ir pārdevis citiem saviem amatbrāļiem un var sakot, tur arī ir veikals, bet stāsti par to, kā sarunās, ja. Un ja sarunās, tad Briedis arī varētu kaut ko nopelnīt, jo kā jau mēs saprotam, ja šis sauktais promoters prasa 1 miljonu, tad tā nav netiek visa Mairim Briedim, ja. Tā jāsaprot, jo tie cilvēki, kas to sarunā, viņi jau arī saka, mēs taču arī par kaut ko strādājam, jā, jāmaksā tas. Tad kopumā šajā te svara kategorijā, droši vien, ka tādā izcilā versijā Briedis pa vakaru var nopelnīt no 200 līdz 300, nu, 400, tad tā jau būtu šokolādē, jā, tūkstošiem eiro. Labi, lai viņam veicās, lai veicās sarunāšana. Latvija un Turcija. Par ko mēs runājam par futbolu. 3-3, pilnīgi neticami, sensācija neapšaubāmi. Turki, kas tur pirmās divas spēles uzvarēja un uzvarēja grandus, viens no Eiropas labākajām komandām, pēkšņi sajūtušies baigi varen. Nu, Turcijā pārbaudīja Latvijas spēku. Latviešu mālači izmanto izdevības. Turki kā jau no tā gala, kā jau turku tirgoja, uzreiz tirgojās par ādas vestēm, par vēteļiem un tam līdzīgi, var sakot, nu, izskatījās viņa sniegumus briesmīgs, bet mums štrunc par viņa sniegumu. Mums jāpriecājas par savējiem, ka viņi prata izmantot šo turku stulbumu. Un tas nav mazsvarīgi, jo bieži viņi jau tu nevari to pat izmantot, jo tu nemāki, tu neproti. Bet šeit mēs redzējām, ka šī paudze, ja nu ir pretinieks ar kādu vājumu brīdi, tad ieķerās tajā. Roberts Uldriķis, nāp šaubām viena no spiltākajām mūsu jaunajām zvaigznēm futbolā. Mēs novēlam, lai Roberts kļūst arī par Eiropas zvaigzni. Viss priekšnoteikumi tam ir. Viņš guva vārtus un uzreiz parādīja roku tā. Plak, mēs te redzēsim. Plak, viņš nu tā kā rādīja. Pēc tam Roberts skaidroja, ka tas bija veltīts kaut kādiem internetu puikām, kas tur arī savā nodabā taisa filmiņus un reportāžus un raidījumus. Tagad daudzi to dara, ļoti daudz. Robert, ja tev katram būs jārāda šis te, tev nepietiks spēku trenēties. Tāpēc nu padomā par sevi, ja padomā. Ja tu lasi arī visu un klausies visu par futbolu un par sevi, atkal tev nepietiks spēku, lai trenētos. Liec malā tos dīvaļus, kas grib runāt, kas grib piedalīties šajā procesā, jo atšķirībā no citām reizēm man prieks, ka šoreiz Latvijas futbola izlases šajā te pasaules kausa kvalifikācijas sākuma posmā atlases cikliņā, teiksim tā, nepavadīja tā briesmīga augstprātība par karali, kurš tur tagad ir saģērbies, un tam mēs pārstāvam karali, mēs esam no karaļa svītas. Nu, mēs pagaidām esam vēl tādi jokerīti, āksti tur, ja? Bet ar plus zīmīti, jo tādiem arī ir jābūt. Jābūt, lai viņi piedalās galvas spēlēs un iet uz priekšā. Nu, zin kā, viena bildīte forši izskatās uz visu šī fonu. Mēs esam tikko nospēlējuši ar turkiem 3-3 ģērtuve Latvijas izlases. Un tur sēž Oša kompānija un brāļi ikonieki un tam līdzīgi. Un visi priecājās. Visi priecājās. Izņemot Dāvs Ikonieks. Paskaties uz viņu. Man liekas, ka Dāvs Ikonieks, tur ir divas versijas. Vai nu viņš saprot, kāda atkal ir sūda notikuši, jo tagad katra nākamā spēle būs apmēram tāda, kur ir mums uzvars? Vai nu viņš spēlē dubulto spēli? Varbūt viņš turka aģents.
Viņš ir sarūknināts par to, kas ir noticis. Bet šī fotogrāfija ir ārkārtīgi interesanta. Tā parāda visu spektru, kas valdā Latvijas puiku galvās. Sākot ar prieku un beidzot ar nu, absolūtu apmulsumu. Absolūtu apmulsumu. Nu, labi, lai veicās turpmāk. KP Ņujorkā Kristaps Porziņš aizvadīja pret New York Knicks, kopš viņš samainīja trešo spēli. Tad ir pagājuši jau, nu, jau pāris gadi. Trešā spēle New York atkal viņi izsvilpa. Izsvilpa un smieklīgi skatīties, ka tie New Yorkieši švilpja un pēc tam prasa Kristapam: "A ko tu domā par to, ka tev izsvilpa?" Tad, kad viņš ieradās New Yorkā, viņi izsvilpa. Nu, ko viņš var domāt? Nu, viņš vēl nav kāju spēris uz parketa. Viņš vēl nav bumbu rokā toreiz. Viņi jau sāka tad izsvilpt. Un tad tie klauni tagad prasa viņam: "A ko tu domā? Kā tu jūties? Ā, mēs tagad tevi izsvilpsim, redzēsim, kā tu jūtīsies. Kā tu neiemetīs tos grozus, kas ir plānot?" Nu, veči, nu, Kristaps ir uz cita zāra, cita līmeņa basketbolists, cita līmeņa cilvēks. Ja, gana inteliģents, lai pateikt, ko viņš domā par pilsētu, un pilsēta viņam patīk, tāpat kā lielākā daļa līdzjūtē, kas ir ar viņu, bet saujiņi, kas tur plosās, un ir tāda. Katrā pilsētā tāda saujiņa ar līdzjūtējiem, kas ārkārtīgi neganti un tam līdzīgi, jā, nu, kāpēc viņi nevarētu to darīt? Viņi taču maksā par to, ka viņi iet un izklaidē sevi. Nu, viņi, protams, piepūš vaigs un svilpjā. Svilp. Kas no tā? New York zaudēja. Porziņš bija viens no labākajiem savā komandā, Dallas Mavericks komandā aizsardzībā. Aizsardzība bija tik izcila, ka New York netika pat pār 90 punktiem. Tāpēc, nu, ja skatās, kas kāds NBA un saprot, ko nozīmē negūt šajā spēlē 90 punktus, nu, kur pārsvarā lidina ap 120, 130, tad te ir arī atbildi. Ja? Vai Kristapam ir laba sajūta šobrīd vai slikta? Protams, ka viņš ir gandarīts. Artur Šilovs, mūsu jaunais hokeja vārdsargs Ziemeļamerikā, izslimoja pirms došanās uz Ziemeļameriku šajās pirmssezonā izslimoja Covidu, un tagad Covids atkal viņu pavadi, bet jau ar plus zīmīti. Vancouver's Canucks sistēmā, kurā atrodas Artur Šilovs, šobrīd piedzīvo, nu, teiksim tā, kārtīgi izkapt, ja runājam par COVID-19. Tur ir 11 hokejisti nogāsti, tie nevar spēlēt, nevar trenēties, jāpriecājās, lai vispār viņi tiek uz pekām, un tajā pašā laikā komandai, nu, tiek atceltas spēles un jāgatavojas, ir kaut kāds sparings vajadzīgs, ja ir kaut kāda treniņa režīms, tie, kas vēl veseli ir. Nu, šajā sakarā Arturs tiek pacelts augšā līdz Vancouver's Canucks lielajai ģērtuvei un arī treniņiem. Tas ir ļoti labi. Spēlēt viņam neļaus, protams, vai viņš nedabūs spēlēt, jo tāpēc, ka ir kaut kādas pašizolācijas un tagad ir karantīns un tam līdzīgi, bet tas, ko viņš var darīt, šobrīd atkal iegūt labu pieredzi, un mēs priecamies par katru džeku, kas ir tuvāk pasaules labākai līgai. Artur, lai tev veicas! Un visbeidzot paralimpieši. Paralimpieši ir saduguši, sarūktināti par to, ka tā sauktie politiķi ir uzreiz iedalījuši multifunkcionālās halas celtniecībai. Tas ir basketbola un sportspēļnieku stāsts. 14 miljonus, ja, un viņi saka, kā tad tā un kas te notiek. Nu, viņš ir visi jau normāli. Nu, ja ir Latvijā kaut kāda būvnormatīva, gan jau iestrādās arī viss šīs te pieejas, invalīdu pieejas un cilvēkam ierobežojumi arī šajos projektos. Pilnīgi noteikti. Bet tas, ko paralimpieši pārmet valdība, viņi saka, jā, bet mūsu projekts ir nolikts maliņā. A, kas ir jūsu projekts? Puikas, jūs arī savulaik izmantojāt politiķus, un tā vajag viņus izmantot, bet jūs panācāt, ka Bišmuižā tur būs liels komplekss. Starp citu, ja tas tiek realizēts, tas ir pirmais un vienīgais Eiropā. Tad normāls komplekss. Šādus komplekss parasti ceļ, un tām ir diezgan apaļa, 25 miljoni. Tas nav maz. Starp citu, basketbolisti un handbolisti un volejbolisti ar to savu multifunkcionālo hallīti, ko viņi tagad dabūs pa 14 miljoniem, stāvē rindā ilgāk nekā paralimpieši. Es nesaku, ka nevajag to, jo paralimpiskais stāsts ir tāds pats stāsts kā profesionālais sports. Nevajag tur šīs pasaciņas virzīt, kad ir olimpieši un tad ir kaut kas cits, kas ir mazāk vērtīgs paralimpieši. Nē, viņi visi nodarbojas ar to cenšus paralimpiešiem vēl vairāk. Tā ir tāda valsts sociālā atbildība pret šiem cilvēkiem, kas patiešām vēlas būt enerģiski, kas negrib vienkārši galdot, īdēt, ja, kas savu likteņa, teiksim, triecienu pagriež mazliet šādā formā, nu kā sports, piemēram. Ja. Tajā pašā laikā, nu tagad rādīt ar pirkstus tiem citiem un teikt, ja jūs tur esat tagad dabūjuši pa priekšu mums, ja,
Nu, samērīgums ir stāsts. Jā, es arī saku, ka tas 14 miljoni, piemēram, vienai hallē, kas būs multifunkcionāli, varbūt ir pat daudz, varbūt ir pat trakšajos laikos, ja, bet jūs īpaši nerēķinājāt, tie, kas arī paralimpiešiem fonā stāvēja, nerēķinājāt naudiņu tad, kad jūs savu kompleksu bīdījāt cauri ar domu, paprasīsim 25, varbūt iedos 15, ja, bet 25 miljoni arī ir liels kāposts. Ja. Es ceru, ka kopumā Latvija ir tādā attīstības stadijā, ka katrā no sporta projektiem tā integrē tehniskos risinājumus, lai paralimpieši vai cilvēki ar invaliditāti var apmeklēt šīs te vietas. Ja? Un tas būtu galvenais. Bet tagad skaust vai būt greizsirdīgiem vai neapmierinātiem un rādīt ar pirkstu, nu, poikas, nu, tā tak nedar. Tā tak nedar. Nu, sējam kopā, metamies kopā visi, ja, plec pie plec. Jūs, starp citu, savā projektiņā bijāt ielikuši ļoti elegantu vietlētikas manēžu. Ja? Nu, tad varbūt ar to vajadzēja karogu iet pa priekšu. Ja? Bet tad sanāk tā, 25 miljonu komplekss normāls. Ja? Tur vajag ko apgūt. Protams, uz kultūras fonu tās ir, tie ir nieki. Ja? Jo tur gan koncerts zāle, gan jaunā Rīgas teātra rekonstrukcija. Nu, šie tur ar 25 nieka katram projektiem nu, nekādīgi netiek galā. Nu, tur pie 30, 40, es nerunāju, mēs par dziesmu svētki iestrādē. Ok, ja? Bet sportisti, nu, esat vienot. Arī ejot pie politiķiem, ja? Pie viņu galdi. Ja, esam kopā ar mugurām, nevis katrs pa sevi rāda ar pirkstu un saka, ko tad tā, ko tad tā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video? Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk.